Līdz ar jaunā gada atnākšanu vecā gada kalendāri jau ir nomainīti. Tiesa tirdzniecībā pieejamo preču ierobežojumu dēļ to iegāde šogad ir bijusi nedaudz sarežģītāka, taču, kā atzīst Madonas pusē uzrunātie, lielākā daļa pie saviem jaunajiem kalendāriem ir jau tikuši. Nopirku no pasniedz. Tā man pensija atveda, es dzīvoju kalendāru. Izvēle bija liela. Un kā man pasniedz, atveda vienreiz mēnesī, tā jau arī jāņem. Kāds no itādu jāņem? Tagad jau nav tā, ka varēja atskriet, ka vajag kaut ko atskrien uz Madonu. Tagad jau bailes skriet. It kā nebija vat, arī problēma nopirkt. Svarīgi, lai varētu lauku saimniecības darbus veikt padomi. Nu, tas priekš manim vat, visvarīgākais. Mēs gaidām vēl uz darba vietu. Vēl ceram. Nē, bet pas abonējot uz gadu žurnālu, viņam nāk līdzi. Līdz ar to es esmu nodrošināta ar gada kalendāru. Nē, man ir iepriekšējā gada pēdējā lapas puse. Pēc kā jūs izvēlaties, ja jūs pērkat? Kas ir svarīgākais? Ciparu lielums, lai būtu redzams jau pa gabalu, lai nav jāpieiet. Būtībā izkārtojums, kā ir izkārtotas dienas, lai nav otrādāk, ka dienas ir šādā veidā, bet gan horizontāli, jo ir arī kalendāri, kur ir vertikāli, un tad ir grūti norientēties, kas tā pa dienu un pāriet, jā. Arī tam pašam pievērš uzmanību. Un pārsvarā es arī nepērku īstenībā kalendārus. Tie tiek uzdāvināti un kādi nu ir tādus arī pieņem. Kā liecina vēsturnieki, vārds kalendārs burtiskā tulkojumā no latīņu valodas nozīmē parādu grāmata. Senajā Romā bijis pieņemts savus parādus atdot mēneša pirmajās dienās jeb tās saucamajās kalendās, no turienes arī nosaukums. Sākotnē, līdz ar Bībeli, tieši kalendārs bija pirmās un bieži vien pat vienīgās grāmatas zemnieku mājās. Mūsdienās kalendāri atrodami ikvienā mājā un darba vietā, tie kalpo arī kā informatīvs un pat reklāmas avots, taču kā liecina ražotāji, tostarp Madonas puses tipogrāfija Erante, kalendāru pieprasījums samazinās, jo to funkcijas nereti aizstāj vietāruņi. Ja jūs man prasītu, kādas atšķirības ir pirms 10 gadiem kalendāra ražošanā un šogad, tad lielāka atšķirība tā, ka ir tirāži samazinājusies būtiski. Un tas nozīmē, ka mums ir vairāk jāstrādā ar maziem klientiem un jāmēģina piesaistīt tīri no tā dizaina viedokļa. Šim gadam mums kalendāra kopumā ir saražot vairāk kā 10 tūkstoši eksemplāru tirāžā. Un apgrozījuma skatoties, tas sastāda mums kaut kur tū 10%. Pārējo sastāda iespiedarbi no vizītkartēm līdz pat grāmatām, tostarp arī novadu un pagastu informatīvo izdevumu drukāšana, par kuru turpmāko likteni vēl īstas skaidrības nēsot. Ja reģionālai laikraksts saka, ka šie informatīvie biļeteni, ja kādreiz viņi saucās novadu pagastu avīzes, ir konkurenti, tad nu, vajag pastīties tīri pēc tā satiriskā viedokļa, cik viņi var konkurēt un ļaudis un cilvēki, kas dzīvo pagastos novados, viņiem tomēr ir tuvāka tā informācija un vairāk tieši par viņiem interesējušām lietām. Jāpiebilst, ka privātā tipogrāfija Madonā darbojas nu jau 25. Gadu. Šeit tiek pieņemti klientu pasūtījumi, notiek iespied darbu maketēšana. Savukārt ražotne tipogrāfija nu jau 15. Gadu atrodas Jēkabpilī. Un kā atzīst vadība, salīdzinoši ar 2019. Gadu pērn uzņēmumā apgrozījums nav krities pat pandēmijas iespaidā. Šobrīd ir vairāk problēmas tīri no darba spēka viedokļa, jo aug darba samaksa, un ir grūti sameklēt, ja kāds darbinieks aiziet vietā līdzvērtīgi darbinieki. Faktiski viņi ir jāapmāca no nulles šie darbinieki. Ir poligrāfijas skola, kur apmāca, bet viņi vairāk koncentrējās tīri uz apmācību pa datortehnoloģijām, pa pirms iespiešanas, un tad ir par iespiedējiem skatoties un pēcapstrādi. Kaut kāda trešdaļa tiek ceturdaļa teorētiskās apmācības, un tad viņiem studentiem pašiem ir jāmeklē darba vietas, kurā vietā šo praktisko iziet. Nu, faktiski jau tas pien ir, kad labāk mēs paši pieņemam un paši mēģinam viņu apmācīt. Savulaik Erante savu darbību uzsākusi ar diviem darbiniekiem. Gadu laikā to skaits audzis pat līdz 20, taču šobrīd attīstoties tehnoloģijām, darbu uzņēmumā nodrošina vien 10 speciālisti. Ja mēs skatāmies kādā veidā jau no maketēšanas viedokla, datortehnoloģijas, tālāk, ja mēs varam sadalīt šo iespiešanas procesu pa pirms iespiešana druka un pēcapstrāde, tad ir pirms iespiešanas sagatavošanā būtiski tehnoloģijas ir izmainījušās. Ja kādreiz tur bija 5-6 procesi līdz iespied mašīnai, kad nonāca drukā, tad šobrīd tas ir dators un iekārta, kas uzreiz jau
gatavojies pēc formas. Būtiski izmainījusies arī drukas tehnoloģija pēcapstrāde, taču nemainīgi esot palikusi pārliecība, ka lētākais nav labākais un tikai attīstoties uzņēmumam var kvalitatīvi izpildīt darbu un izturēt konkurenci. Arī jau minētajā kalendāru nišā, kur līdz ar pasūtījumiem ik gadu tiek izdots arī savs Erantes kalendārs, šoreiz sadarbībā ar fotogrāfu Cesvainieti Edmundu Mitenieku. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Red TV.